Re, viss ēters ir te! Viņam atgādināsim īsumā svarīgāko par Jēkabpili. Tur situācija nedaudz stabilizēsies saistībā ar Daugavas pārplūšanu. Daugavas labajā krastā jeb Krustpils pusē. Savukārt, joprojām diezgan nestabili ir Jēkabpils pusē jeb kreisajā krastā. Ūdens līmenis samazinājies par aptuveni 70 cm, ja salīdzina ar maksimumu, kāds tas bija sestdienas rītā. Taču jā, šie daži centimetri nenozīmē, ka tuvākajās dienās situācija atkal var nekļūt kritiskāka, sliktāka, jo, kā ar to Brits šorīt runājām, tad, diemžēl, Daugavas Augštecē nokrišņu dēļ ūdens pieplūde varētu būt diezgan jūtama un ūdens līmeni tas atkal var celt uz augšu. Jā, un lai palīdzētu plūdos cietušiem, Jēkabpilī platformā Ziedot LV dažu dienu laikā jau saziedoti vairāk nekā 40 000 eiro un protams, ka piedalījušies vairāk nekā 2600 ziedotāju. Vismaz tā ir pēdējā informācija, kur bija redzama. Precīzi redzam, ka 43 000 un 56 eiro ir saziedot šajā līdz šim rītam. Ja? Jā, tik tiešām un pie šīs iniciatīvas norādīts, ka palīdzība cilvēkiem Jēkabpilī būs vajadzīga ilgāku laiku, jo ūdens reiz atkāpsies, bet daudzu māju iedzīvu būs sabojāta vai pat iznīcināta. Un par šīs iniciatīvas tapšanu un ziedotāju atbalstu šorīt jautāsim vairāk Ziedot LV vadītājai Rūtai Dimantai. Labrīt! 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 Sakiet, šī iespēja palīdzēt Jēkabpilī plūdos nonākušiem cilvēkiem, kam šī iniciatīva pieder un kā jūs vērtētu, cik strauji atbalstu ir izdevies tai savākt? Jā, nu, mēs kā Ziedot LV kolektīvs, protams, sekojam līdz visām norisnēm Latvijā un arī sapratām, ka šī ir vēl viena lieta, kur Latvijas iedzīvotāji vēlas palīdzēt un saziņā tad ar jau Jēkabpils domi. Pieņēmām to lēmumu, ka jādod iespēja Latvijas cilvēkiem palīdzēt jēkabpiliešiem tiem, kuriem nu, ūdens ir ienācis viņu mājās, sabojās noteikti visu elektrotehniku, grīdas, nu, viss, ko jūs varat iedomāties, un cilvēkiem faktiski ir nu, skaudri jāatstāja savus mājas un jāatgriežās tikai tad, kad ūdens līmenis nu, kritīsies. Un mēs jau arī nezinām, nu, cik ilgi tas būs. Un otra lieta, kāpēc mums likās, ka šoreiz tie plūdi būs postošāki, jo nu, nav silts laiks, kad viss varētu izžūt, ja, kas varētu ievilkties. Nu, lūk, un jāsaka, ka nu, ziedojuma līmenis kāp straujāk nekā ūdens līmenis. Un ūdens līmenis pazeminās, bet mūsu līdzcilvēku atbalsts nu, ir diezgan ievērojams. Sakiet, vai ņemot vērā īpaši, ka jūs teicāt, tas viss arī tādā saziņā un sadarbībā ar domu ir noticis, vai ir jau arī saņemti kaut kādi pirmie palīdzības pieteikumi? Un kas tad vispār būs tie mērķi, kam šo te saziedoto naudu viņi varēs izmantot? Jā, pieteikumi nav saņemti. Mēs ļoti tiešām mērķiecīgi tomēr ar domu šo labdarības iniciatīvu īstenojumu, jo uz vietas varēs redzēt visvairāk tas, kuri būs cietuši visvairāk. Mēs zinām, ka ir mājas, kurš jau pirmais stāvs viss saplūst, un tad varēs izvērtēt un labdarības šos līdzekļus likt operatīvu lietā. Nu, jāpagaidiet tas brīdis, kad iedzīvotāji var atgriezties mājās un ieraudzīt postījumus. Protams, ka noteikti ir arī apdrošināšanas un arī valsts un pašvaldības palīdzība, bet tas nemazina to, ka nu, līdzekļi būs vajadzīgi šeit un tagad, un kāpēc nevarētu palīdzēt arī es vai jūs katrs ar saviem 5 vai 10 eiro. Un, nu, mums liekas, ka tā būtu tāda nu, palīdzība, kas tam cilvēkiem vajadzēs visātrāk un visakūtāk. Tas nozīmē, ka sadarbībā ar pašvaldību var izvērtējot tos, kuriem tā palīdzība no Ziedot LV būtu vairāk nepieciešama nekā citiem. Jā, tieši tā ir skatoties arī tos bojājumus, jo es ceru, ka nebūs liela postījuma, bet nu, tiem, kuriem būs, piemēram, elektrības postījuma, nu, jūs atgriežoties mājās pēc plūdiem, elektrību nevarēs lietot. Noteikti vajadzēs piesaistīt speciālisti, un tad, ja būs speciālisti, tad varēs izvērtēt, nu, kur ir tās lielākās. Bet es domāju, ka mēs arī kā sabiedrība varam palīdzēt atjaunot tādas lietas, kas varbūt nebūtu tādā valsts un pašvaldības rūpi lietā. Nu, piemēram, es domāju, ka būs ledusskaps vai veļasmašīna, tie būs sabojāti. Un tas ir tas, ko var palīdzēt arī līdz cilvēku nu, tādām ļoti praktiskām lietām.